Atceļot Covid ierobežojumus, palielinājies tā dēvēto mazo zādzību skaits. Arī lielveikali atzīst zādzību skaits tomēr nedaudz ir pieaudzis. Un gan policija, gan pārdevēji uzsver, tas nav tāpēc, ka cilvēki sākuši zakt, jo nonākuši izmisumā un trūks naudas. Iemesli esot meklējumi citur. Stāsta Tijāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 2019. Gadā reģistrēti vairāk nekā 10,5 tūkstoši sadzīvisko zādzību Latvijā. 2020. Gadā tikpat. 2021. Gadā Covid ierobežojuma ietekmē jau būtisks kritums vien virs 6 tūkstošiem. 2022. Gadā kopš Covid ierobežojuma atcelšanas jau gandrīz 8 tūkstoši šādi noziegumi. Proti, pērn reģistrēts par 1508, jeb par 23,6% šādu noziedzīgu nodarījumu vairāk nekā 2021. Gadā. Šis pieaugums, jeb šo noziedzīgo nodarījumu atgriešanās iepriekšējā līmenī, galvenokārt ir saistīta ar COVID-19 ierobežojumu atcelšanu 2022. Gada sākumā. Pētot situāciju tieši Latvijas lielākajos veikalu tīklos, secināms, ka zādzību kopskaits tajos ir pieaudzis. Identificēto atklāto zādzību skaits, diemžēl, ir pieaudzis. Vidēji tas ir aptuveni par 15%. Ja skatāmies pret gadu iepriekš, kad bija vēl Covid ierobežojumi, tad tiešām bija tāds zādzības samazinājums. Tad, attiecīgi, pret to gadu, tad, ja skatāmies, tad zādzības ir palielinājušās tieši šogad gada sākumā. Sīkās zādzības veiklos ir ikdienas problēma. Piemēram, ziemā to skaits parasti palielinās, jo garnedžiem palīdz lielie mēteļi, daudzās kabatas un somas, kurās veikla paslēp nozagto produktu. Ja Rimi un Lidl tīklos zādzību skaita pieaugums ir nenozīmīgs, tad lielāks skaits vērojams veikalu top tīklā. Pēdējā gada laikā ir vērojams zādzību pieaugums. Līdz rudenim bija 30% robežās. No rudens vērojams krietni lielāks pieaugums, un tas sasniedz jau 50%, neskatoties uz to, ka klientiem piedāvājam dažādas akcijas un pat fiksētās cenas. Gan policijā, gan arī veikalu pārstāvi saka, ekonomiski apstākļi šobrīd tomēr nav noteicošais zādzību iemesls. Cilvēki, kuri nonākuši finanšu grūtībās, izvēlēsies nevis zakt, bet savilkt ciešāk jostas. Pieaug statistiski tieši tā saukto profesionālo garnadžu daudzums, un tie ir cilvēki, kuriem jau pēc tam tālāk sazinoties ar valsts policiju, mēs esam identificējuši un zinām, arī policija mums saka, ka šie ir cilvēki, kas preces zog, lai viņas pēc tam tālāk realizētu melnajā tirgu. Zakto lietu tops, kas parasti nonāk garnadžu rokās, pamatā ir nemainīgs. Kafija, alkohols, ikri, cietais siers, kā arī skaistumkopšanas un higienas līdzekļi. Un arī šīs summas, kuras tad un preces, kuras šie zagļi tad veikalos cenšās nozakt, šī summa ar katru reizi pieaug. Piemēram, mums nesens gadījums, kur ir kāds no zagļiem sakrājis preces, teiksim tā, vārds sakrājis, laikam nav īstais šeit, 1600 eiro vērtībā, un tālāk jau šie gadījumi, protams, pēc visām procedūrām tiek nodoti valsts policijas rokās izmeklēšanai. Kā norāda policijā un arī lielveikalu tīklos, tad šobrīd zagļiem ir lielākas iespējas nozagto preci pārdot par zemāku cenu. Tas arī ir galvenais zādzību skaita pieauguma iemesls. Šajos ekonomiskajos apstākļos atradīsies cilvēki, kuri būs gatavi šādu preci pirkt, pat zinot, ka tā iegādāta negodīgā ceļā. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.